Labajā malā aizsardzība Alvis Jaunzemes un Luka Škendija 9. Minūtē atklāja rezultātu 1-0. Negaidīti Valmiera neizmantojusi savu lielisko iespēju atklāt vārtus. Rihards Matrevits kapitulē. Redzēsim atkārtojumā, kā tas notika. Piespēle Alvi Jaunzem zonā. Šeit vaino aizsargiem vajadzēja bumbu izsistārā. Vai arī vārtsargam Matrevicam nospēlēt sanāca, ka visi gaidīja viens uz otru un bumba neveiksmīgi ielido tālajā vārtu. Stūrī Škendija atklāja rezultātu pašā maču sākumā.